Sveicināti, draugi un labas mūzikas mīļotāji! Ansambls Flame and the Valtones šogad izdod savu debijas albumu Road Trip, tādēļ jūs visi esat laipni aicināti 16. oktobrī, 7. vakarā uz Latvijas pirmo roka kafēnīcu, kur notiks albuma prezentācija. Pie mūsu atbalstītāja melna kofija busiņa. Paņem kafiju un droši dodies iekšā. Tur tu sastaps daudz paziņas un draugus. Albuma prezentācija notiks klubu otrajā stāvā, tāpēc dodamies augšā. Tiekamies!